Re, viss ēters ir te! Un par situāciju izglītībā arī turpināsim. Jaunā Covid statistika neiepriecina un ir saprotams, ka skolēnu vecuma grupā Covid izplatība pašlaik ir visaugstākā, tā secina izglītības un zinātnes ministre. Šonedēļ arvien vairāk klašu un pat veselas skolas izvēlas pāriet uz attālināto mācību modeli. Taču visā valstī noteikti attālinātās mācības pagaidām neplāno. Jāatgādina, ka šāda pieeja cīņā ar koronavīrusu tika izraudzīta pandēmijas sākumā, kad sākotnēji attālināti mācījās visi skolēni, bet vēlāk tikai vecāko klašu audzēkņi. Šajā mācību gadā klātienes mācības aizvien ir izglītības ministras prioritāte. Grūtības, ar kādām skolas pašlaik saskaras, papildus veicot ar COVID-19 saistītos darbu uzdevumus, ministri izprotot. Es pavisam noteikti neesmu gatava šobrīd runāt par visiem. Jā, saslimstība, it sevišķi šodienas dati ir ārprātīga. Jā, ar saslimušajiem vienlaikus ir jāskatās arī šī te hospitalizācija. Un kamēr mēs kopumā tiekam galā un tās līknes ir krietni citādāks nekā tas bija šī te deltas varianta, kontekstā, tad šobrīd es neredzu tādus vajadzību visus aizsūtīt atpakaļ, jo tas ir visvieglākais, ko ir izdarīt. Skolēniem, kuriem šogad gaidām eksāmeni, kā arī visiem skolēniem, kas iepriekš ilgu laiku ir mācījušies attālināti, katra diena skolā esot svarīga, un kamēr izglītības iestādes spēja mācības nodrošināt, tas noteikti esot jādara. Ja vien nav objektīva apstākļa, kādēļ uz laiku ieviešamas attālinātās mācības.